Tā kā premjerministrs Krišjānis Kariņš ir izlēmis atkāpties no valdības vadītāja amata un rīt iesniegs demisijas rakstu valsts prezidentam, jau tuvākajā laikā jāsākas nākamās valdības oficiālam veidošanas procesam. Šodien Jaunā vienotība plānojas izvēlēties savu premjerministra amata kandidātu. Šorīt dienu pirms formālās demisijas mūsu studijā ir ministra prezidents Krišjānis Kariņš un turpmākajās minūtēs intervija par to, kādas varētu būt nākamās valdības aprises un arī vai nākamo gadu nenāksies sākt ar tehnisko budžetu. Jā. Labrīt. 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 Pirms pievēršamies politiskajām aktualitātēm, vēlos jautāt, vakar valsts robežsardze paziņoja, ka mobilizē papildus robežsargus, pieprasa atbalstu no armijas, no valsts policijas, jo hibrīda apdraudējums uz Latvijas-Baltkrievijas robežas ir krietni pastiprinājies. Kāda ir jūsu rīcība esošā informācija, kādi drošības riski pat labam ir? Šī ir proaktīva rīcība. Mēs esam redzējuši, ka šo vasaras spiediens no Baltkrievijas puses nevis samazinās, viņš pakāpeniski pieauga. Proaktīva rīcība robežsardzes tātad arī aicinot un arī iesaistot bruņoto spēks. Mēs vienkārši palielinām savu klātbūtni un raidām skaidru signālu i mūsu sabiedrībai, i Baltkrievijas varas iestādēm, ka nekāda, varētu teikt, jokta nebūs. Tā ir ne tikai Latvijas ārējā robeža, tā ir Eiropas Savienības ārējā robeža. Mēs viņu līdz šim esam veiksmīgi apsargājuši un turpināsim to darīt. Vai prezidenta darba vizīte Polijā šodien ir kādā veidā arī saistīta ar šiem draudiem? Prezidenta darba vizīte Polijā es uzskatu, ka ir ļoti pareizs solis. Mums ir mūsu ciešākie sabiedrotie Baltijas valsts, Skandināvija, Polija. Prezidents šodien ir Polijā. Tas nav tiešā saistībā ar šo, bet tas ir kārtējs apliecinājums, ka mēs reģionālās valsts ļoti cieši sadarbojamies un sadarbosimies. Pie valdības norisēm, pie valdības maiņas gaidāmās, no partijas biedriem izskan, ka šis jūsu solis esot bijis valstisks lēmums, nu, tā teikt, dodot iespēju iziet no strupceļa, ka nekas jauns īsti nevar tapt, ne arī ar veco vairs uz priekšu var tikt. Pašam jums tas bija valstisks vai vairāk tomēr personisks lēmums? Nu, tā ka Latvijas sakot bija piegriezies, ka nevar neko sarunāt ne ar vienu un nekas neko nesaprot. Nē, man ne interesi zildes nekas tālāk, bet ir skaidrs, ja es piedāvāju partneriem, es argumentējis, jo ilgāk laika vajadzētu plašāku koalīciju. Partneri nepiekrīt. Es piedāvāju viņiem, nu labi, ja tad mēs turpinām darbu, tad uz nedaudz citiem nosacījumiem tāda sadarbības memoranda, viņi nepiekrīt. Tas nozīmē, ka ir jāveido jauna valdība. Bet ja reiz mēs veidojam jaunu valdību, šī arī ir iespēja man partijas iekšēni arī valsts mērogā, varētu teikt, mierīgā kārtā nodot stafeti tālāk nākamajam. Es esmu strādājis šajā amatā 4,5 pat vairāk gadus. Nu, gan jau, ka būtu vēl ilgāk strādājis, ja viss būtu bijis kārtībā. Cim redzot, tur nesaslēdzās kaut kāds pozīcijas. Ja kurā gadījumā ir jāveido šajā brīdī jauna valdība, es uzskatu, ka vislabāk tas būtu nākamajam premjeram, un šeit es varu apliecināt savu pilnu atbalstu, ko vien mēs, kā politiskā apvienība, kuru mēs izvēlēsim, es stāvēšu aiz šī cilvēka. Ir īstais brīdis šim it kā svarīgajam, bet tomēr restartam, kas nu, nostopē procesu uz kādu laiku. Jau, kā mēs zinām, jau vakar valdība nepievērsās vairs nekādiem strateģiskiem, tikai tehniskiem lēmumiem, kā jūs teicāt, pašlaik nekādas reformas nerisinās. Nekad nav labs brīdis, jo valdības darbs... Valdības darbs turpinās jebkurā gadījumā. Faktiski tagad pirms budžeta tas pat ir prātīgāk nekā pēc. Un interesanti arī mums vakardien tieši sanāk, mums ir pirmā sēde, kur mēs pieņēmām makroekonomiskos rādītājus, varētu teikt, budžeta pirmo soli, tas viss ir pieņemts. Fotogrāfija ir uzņemta, skaidrs, ar kādām naudām mēs varēsim valstī nākamgad rēķināties. Un tātad tagad veidojot jauno valdību, protams, es domāju, arī tajā procesā vienosies par to, kā veidos budžeta, es domāju, ka tas process netiks nekādā veidā bremzēts. Jūs pats vēl tikai iepriekšējā nedēļā paudāt, ka plinti krūmos nemetīsiet. Tagad publiskajā telpā pārmet, ka laikam to plinti esat iemetis krūmos. Es vienmēr saku, ka rīts ir gudrāks par vakaru. Piekdien man partneri skaidri pateica, viņi nepiekrīt manam memorandumam. Tātad jāveido ir jauna valdība. Es pa sestdienu, svētdienu arī nedaudz padomāju un izdomāju, ka faktiski, ja reizi jāveido jauna valdība,
tad es gribu palīdzēt veicināt, ka arī būtu jauns valdības veidotājs. Kāda būs mana loma šajā procesā? Nu, es negrasos, protams, nekur pazust. Es nemetu personīgi nekāda plinta krūmos. Gan es, gan mans politiskais spēks nekur nepazudīs. Mēs vienkārši nedaudz pārveidosimies un virzīsimies uz priekšu. Un savukārt, kā ir ar pārmetumu par to, ka 2 mēneši ir iztērēti, un patiesībā jau viss šīs pārmaiņas varēja veikt agrāk? Vēlreiz, tas, ka es esmu mēģinājis pārliecināt, es uzskatu, ka tas nav nekas zaudēts. Pēc tam varēšu šķetināt, kurš un kā un kāpēc. Es skatos, kā līdz šim tā arī šodien es skatos uz nākotni. Es skatos uz to, kas mums valstī ir jāizdara, kas, manuprāt, valdībai jāizdara. Tie paši man memoranda 5 punkti. Es uzskatu, ka viņi ir vērā ņemami un viņi ir izpildāmi. Un ir tikai jāskatās uz priekšu, kā panākt mērķi, jo politikā matemātika, respektīvi balses Saeimai nepieciešams. Viņa partneri nepiekrīt, tad jāatrod citus partnerus. Uz priekšu nedaudz paskatīsimies, kā jūs, nezinu, vai sajūtat, vai ar kādu pārliecību esat, cik ilgā laikā izdosies to valdību sadiegt un tai pienācīgi ieskrieties, lai mēs tiekam pie budžeta. Un nav, kas tās bažas arī izskan, nākamais gads jāsāk arī ar tehnisko budžetu, kas diezgan daudz ko arī traucē. Nebūs, es domāju, nekādā gadījumā nebūs tehniskais budžets, un es domāju, ka visas iespējas ir vienoties par jaunu valdību līdz tam laikam, kas sanāks Saeima pēc dažām nedēļām septembra 1. nedēļā. Tas, manuprāt, būtu sasniedzams mērķis. Nu, protams, ir jautājums, valsts prezidentam vēl ir jānosauc valdības veidotāji, nu, bez tā nekas nevar iet uz priekšu. Bet pieņemot, ka valsts prezidents arī, es varu būt interesēts, ka process iet raitāk. Šodien mums būs jaunai vienotībai valdes un kopvaldes un domes, visas attiecīgās sēdes un procedūras, kur mēs izvirzīsim, varētu teikt, manu pēcteci. Un tad cerams, ka valsts prezidents varēs arī šo cilvēku atbalstīt un ka mēs varētu raiti tikt uz priekšu ar jaunu valdības veidošanu. Par nākamo valdību runājām šorīt ar politoloģu Ivetu Kažoku. Viņa minēja, ka nu, visticamāk tātad kodols ir, protams, jaunā vienotība, ZZS un progresīvie. Jautāt par apvienoto sarakstu, viņa teica, nu, es savu naudu liktu uz to, bet ļoti nelielu. Cik daudz naudas jūs liksiet uz apvienotā saraksta līdzdalību? Es iemācījies, ja ir gana grūti domāt, ko paši kolēģi un biedri partijā reizēm domā. Es nespekulēšu par citu partiju apvienību biedriem. Bet es aicinātu gan šoreiz publiskā telpā apsvērt nopietni iespēju iesaistīties valdībā. Tas ir ļoti atbildīgs darbs, ko mēs visi darām. Un no jaunās vienotības puses to mēs visu laiku esam gribējuši, lai tik turpina darbu. Tas pamats, mērķis vai, kā mēs dažkārt sakām, uzstādījums, jums bija jaunas dinamikas piešķiršana, iešanu uz priekšu reformās, darīt visu, kas Latvijas izaugsmē ir vajadzīgs, ir veiklāk, struktūrētāk, efektīvāk. Vai šis jaunais valdības vēl topošais, vēl īsti nezināmais kodols šīm reformām spēs ātri pieslēgties un ātri tās īstenot, ņemot vairāk arī kāds no potenciāliem koalīcijas partneriem progresīvie, piemēram, būs pavisam jauni valdības darba kontekstā, kur arī zināms ieskrienu posms ir vajadzīgs. Kas būs šīs pārejas garants, kā jūs teikt? Nu, par vārdu garants gan mums ir vēsturē nelaba pieredze. Tas vārds ir izmantots visādi, varbūt nevienmēr tik veiksmīgi. Ir jāatceras, ka visā šajā te vasaras posmā es esmu runājis ar ārpus koalīcijas esošiem politiskiem spēkiem, tātad ar progresīviem un ZZS. Mēs jau visi šīs tematiskās varētu teikt, lietas jau esam izdiskutējuši un nav tā, ka būtu jāsāk no baltas lapas. Tātad tur ļoti nopietnas iestrādes ir. Mums tikai ir, varētu teikt, jāpieliek visi punkti uz i un jāiet uz priekšu. Tas, ka būs jauni ministri valdībā, pa ko es pārliecināts, vismaz viena daļa, pa to arī nebūtu jābaidās. Ir gana skaidrs, manuprāt, kas ir jādara. Ir tikai jābūt, varētu teikt, kolēģiem, kuri ir gatavi beidzot to darbu, kas ir apmēram visiem skaidrs, ņemt un reiz izdarīt. Atstājot kādu darbu, cilvēks parasti izvērtē. Nu, kas tad izdevās un arī kas neizdevās? Burtiski viena lieta. Viena lieta, par ko jums ir vislielākais gandarījums. Viena lieta, par ko jums ir vislielākā vilšanās, kas nesanāca.
gandarījums par mūsu sabiedrību kopumā, cik mēs esam spējīgi pārvarēt dažādas ārēji izraisītās krīzes. Mums bija Covid, mums ir šis karš Ukrainā, ekonomiskā krīze, inflācija. Es esmu tik lepns būt daļa mūsu tautas, ka man ir reizēm grūti to aprakstīt. Un tas nav tāpēc, ka politiķi to novadīt. Tas ir tāpēc, ka mūsu sabiedrība bija gatavi un spējīgi šim iziet cauri. Kas vēl ir jādara? Nu, kaut vai man memoranda 5 punkti, tas paliek spēkā, tas tāpat tās vien būs jādara. Gribēsiet būt jaunajā valdībā, kādā ministramatā? Es atradīšu savu vietu, kā vislabāk palīdzēt, bet skatoties uz priekšu, es šobrīd gaidu, kā mēs varēsim iziet procesam, izvirzīt manu pēcteci, un man ir liela interese palīdzēt šim pēctecim būt veiksmīgam. Tas ir visai mūsu valstī. Saka, jūs atradīsiet savu vietu, bet nu, ja tomēr šī vieta ir ministru kabineta ietvarā, tad ir kāda pozīcija, ko jūs vairāk saskatāt? Kas jau atbilst? Jūs man prasat to, par ko es tiešām vēl neesmu nopietni padomājis. Tāpat Iveta Kažoka teica, ko Kariņš grib, Kariņš dabūs. Vai jūs gribat būt ārlietu ministrs? Ir izskanējis šāda versija? Es arī šo versiju izlasīs laikam visas versijas, soli pa solim. Tiksim pie nākamā jaunās vienotības premjera amata kandidāta. Redzēsim, vai valsts prezidents, kas viņam ir ko teikt par to, vai šis cilvēkam vai tiks dot iespēju veidot valdību, izveidos valdību, tad jau viss sakritīs pa vietām. Krišanas Kariņš, šorīt vēl oficiāli ministru prezidents. Paldies par sarunu, paldies par interviju. Paldies, Lēls. Paldies.